Блейбл это с видео. Портабит ТВ. Просто Рен ТВ. Блэд, я еще не разогрелся. Просто попрыгал без крыла. Знаешь, проткейс. Док метал фильм. Киберспорт. Киберспорт из БРТНЛО. Кастур Гудманс подъехал. Интервью. А вон та Тэш Райда. Какой снегер будет спелен? Оверпас. Коблос лан паре венали. Богой. Принципа. Масл. Талес. Varčo vispār šodien 25 grādi vai 26. Jā. Yeah. Varētu Merides izvilkt ārā, ne? Uz kuriem? Es nezinu. Uz jumta. Kā tu tur tiksim, ne? Bļeķi skrūgriezni padusē. Elektrisko? Nē. Elektriskais garāžā. Cash Mirage, ko gribi? Go Mirage. Mirage. Cash. Blēd. Ko soft? Man pohoj. Mirage. Go Mirage. Yes! Kaut kāds ceturtais līmenis starp 9. un 10. Pohoj. Atceries, kā tu pubā spēlēji pikā vai kurā tur? Tāpat tajā šalī. Kādā pubā? Bet tu pubā nespēlēji 1-6. Ā, nu spēlē. O. Tur bija top 15, es atceros kaut kādā pubā. Labi, ārā mani, brē. Tagad visus izvaro, tāpat kā pubā. Pasaka, tu esi admins. Izvaros viņu. Brē, kā esmu? Baigi klausu. Ir info, kas mums arī būs jādara vispār? Nezinu. Kaut kāds tur nezinu, Elvis nav neko teicis? Domā, Elvis zin. Da mazums? Visādi gadās. Pirmklasnieki būs erzociņas jāved. Haaa. Arča. Man tā pagājuši gadu bija. Tagad jau, bļe, pieminēt su kolekcijas. Kiek? Jau skrūlu, kur īstais taks? Petuks. Šā. Patīk tīm nosaukums, Elč. Kāds tīm nosaukums? Ā, jā. Gūdest. Gūdest kek. Mēs nevar atrast to tagu. Man ir labākais taks tagad ever. O, ir Petuks. Man ir vislabākais taks. Cancel Lobster. Lobster. Cancel Lobster. Nedirs, ka Cancel Lobster bija aizņemts. Nē, vienkārši. Max 12 karakteri. Jū, tā izņemts! Tā neicīt. Es būtu stīvs, ja es tā uzspēršu un tā This game is already news. Kas pa sūdiem? Vidī man settings nomainījuma, tagad ir vairāk frame. Kas tev nomainīja settings? Nvidia. Nice. Es uzliku
Kaut kā tas kuņi nospēlē man vairāk frame. Visu jākal dzird? Jā. Zaibal. Cik tev tur skaļi stāv? Es karoču lieku uz pušu talk. Nahuj tagad ir mazā. Kāpēc uz 969 ir, bļaļ, vairāk? Ko nahuj? Jā, vai tu ņemsi armu, skrūli? Ja es ņemu. Mošu. Bļet. Te par ļbom ņemšu. Tikai ko mēs spēlēsim? Battle Royale. Viss pēc kārtas. Ai, čīst. Arma life, arma life, bļa, altas life. DZ ir? Ir. Ir, ir. Tur vēl ir kaut kāds cipa roleplays. Oi, roleplays negrib. Ir garu vajadzīgi. Tur tie čaļi, kas spēlē, ir tādi droti, bļai, hardcore. Viņi iejūtās tajās lomās, nereāli. Dirsais paspēlē vienreiz. Rekurs, iesim ar Edgaru kopā spēlēt. Ar to, kas platais. Platais. Es prostis, skatos, jā? Es tev vispār, tev višlistā ar viņu stāv, ne? Arma. Hmm? Es redzēju, ka tev višlistā stāv. Jā. Es skatos, ja pa tam edžusam ir... Kas viņam ir? Stajam. Stay? Logiski. Es eju short. Es eju short. Es eju mid. Mida neies. Es eju midā. Eju. Mids ir viss trakākā pozīcija šitā kartā. Pazvāk ar midu. Spošākā. Man patīk trakas vietas. Ramp. Ramp. 3 top midā, triple pick uztais. Skenā, A-splits. Go, go, go. Gaidīt koni. Top mids. Konis nav. Bet mājā kaut kas, bet top mids. Top mids šal. Bet mājā. Bet mājā steps. Palace tīrs. Viņi izgāja jau. Bez heids. Minus viens. Shortu iegāja no avo. Forest mid. Minus čest. Bet mājā šal. Tīzlots. Bļeļ. Es nedzīju. Flash saps uz wide open and mid ice big worm. They want to be slow. Es pit to slow var atsmūt. Bye. Krosdoms midā, sūdīgs. Rampa. Šortā, jā. This guy! Minus šorts, viens connects. Connect, Midā kocīts, divas kodas trapi. Vā, minus api. Midā kocīts. Pidars, bļeļ. Minus 50. Midā loha. Čērs. Čērs, minus 50. Čēr. Bļeļ, 10 HP vienam pitā. Aizpisa varbūt. Not sure. Sad boy. Nav bē. Arī klusums. Bum pie manis. Es mums apēlēs. Bumu kā neir. Ā, viņš ir džanglā. Tu viņi redzēs, ka viņš savu. Enta try. Ja dos pistolu pēc 250 to? Lūdzu. Paldies. Remember, the
topu, jā. Top, es arī balsu. Top midā, jau. Es nečelindžu, ja es nezinu, es vienu redzu. Palas skraida un divā pitā. Midā bez galvas, ar pistoli viņš ir. Kresliņā, kresliņā. Un vēl viens topu midā. Izgāja ādīvi. Midā ir? Nē, tas pati. Midā noši. Spas. Jāsna, džungu. Nē, nedomā, ka viņi jau tur. Piepušošu Andri. Kas tad bija lauču? Es nezinu, kas pa kvīr. Es midā. Lea, ubil? Nie, vēl ubil. Ubil. Vēl viens izgāja. Kidā? Flashlai midu. Molotovai midu. Ir flash midā, es full. Nav. Trojka. Kas bumba. Andri, paņemiet? Firebox. Top LV. Zā? Jā, Firebox. Def, def. Nepikojiet viņu, es viņu nošu. Oh shit, brī. Nu man bez... Man tā ir labi. Nesam. Streamu? Jep. Bet man 35 sekundes delays tā kā. Skartīgi. Top midā nav. Ir smoku nevajag zā? Ā, smokes. Es aizvaru tajā dzirdu. Malu to apusē. Palas, palas. Es pīšu atsmokoju. Be māja. Vlad, es eju atpakaļ. Zivā. Tikai tu pītā. Paļēja man savu smoku, vienkārši. Prosti savu smoku atkvieri, what the fuck? Kur kalaš man bijusi tevi? Šeit gāja prom. Viens pār. Nice. Nav smoke jau. Es eju uz ārā. Nav jungle. Divu pitā. Divu gabali. Anders ar vēl. Nā, viņš skatās. Tas ir arī 50. Pitā viens. Spēlējies iespēju. Nice. Atkuja arī, blē, trīs blodas nākvienu galvā. Ejam ap sašo, paisam. Blēd. Maik tev? Man viens četri bija, es paņēmu. Runā. Viens rampa, tu. Nice guys, kas tev viens? Rampa, maik smoke? Viens tetri. Tim, tā. Blēd, man van tapu, ja. Nice. Šortu ieskrēju midā viens. Bez galvas, minus. Last midā, pēdējais mids, jā. Mid 50. Mid. Midā. Mid, middle, center. Viņam bija dīgus. Kur kalaš bija apas? Jā. Paņēmi? Nē. Skatās, short cross. Apas ielīd. Es krisu jau apas. Ēdiem vienkārši plantu. Jo. Pasakiet, kad rauns.
Panto. Round. Paldies. Būs kaut kas nomets? Mhm, kaut kur nomets. Nomets. Paldies. Quantos. Gribas sniper paspēlē. Logā, oi, mitā ir atsūs, man trāpīja. Balsas atkāpjos. Flash vai mini. Ir flash kā midā. Jā, dodu. Bičiņ nemāja. Top midā divi. Nemāja bumba. Abi ko padirs. Bled, redzēju. Vienas palsē. Divi top midā. Anders, īsti. Bumba māja bija domst. Šatkāpās. Top medā. Andri. Es kuivi saprotu, ko viņi dara. Pahodu aizgāju zēm, not sure. Bemāja kaut kas. Bemāja skaups. Tur divi skraida, viens nāk. Viena mēmka būs. Es zem logu spēlēju. Viņi atkāpās, es bļēt nesaprotu. Asmokoju logu, no Andera. Jā, iet uz konīgu. Iet uz konīgu, kā, not sure. Moš iebūst tevi zem logu. Pakreiz, pakreiz autora, jā. Bļēt. Asset. Viens? Jā, viņš džanglī. Džanglī, stairs. Stairs minus 64. 30 HP vās stairos bija. Paga, es esmu no sāna. Moš sandviči jau pits. Konī nebūs, konī nebūs. Viņi pohod novotas, viņi redzēja. Sturi. Rampa. 30. Jasne. Es varu svēt. Go for. Naurs nebūs. Ir mitā kuīt. Nope. Divi mitā, trīs. Mitā nederas. Šort. Šortā viens. Stūrītī viens. Samāja. Krasbā. Pēdējais krāsts. Nu, sinč? Nē. Nice. Nice. Sakiet, kur jūs minusus dodiet? Es nesaprotu vispār. Es iepušošu Anderi tagad. Jā, da. Te logā. Kas tev prēja? Brīt. Ir pausam. Vēl? Spēj. Spēlos. Bemāja vēl viens, pats cits. Topmindā nekas nevajag. Kas tur uzbēja vēl? Nu, viņš uzbēmāja viens ar CZ bija. Pats cits, viņš aizpisa. Bļēt, man mikrofons nomutots bija. Karoči, viens ar CZ bemāja bija. Pats cits aizpisa. Nāk uz tevis, man dzird? Bemāja tu. Izgāja rampa. Divi bemāja, jābūt. Trīs HP vienam. Nāk, tu divi. Viens varēja nokrasot. Boom atkāpās. Nē, last. Bemāja. Čais. Pavilēj. Un kāds drop. Iedavā, jā. Nebija armā? Nu, es nošāvu bez laikam. Vai arī bija huizi? Visiem tur bija pistoli saparkuši visi. Pieci glokki ir spēl mākāmies. Pāds. Kērā viens jau. Fešo ir topu. Minus pelsi. Izgāju.
pamats. Bum. Tas Anderis. Top miciens, par kreisi. Neidoja. Otrs bija žāģi. Viņš. Pēdējais kaut kur rampā uz tā respa uzgāja. Tā respa. Ej, man kāpēc. Nā, tu. Atzēj, viņi dabūl piko, tas nepaspēja tevi noķēt. Es domāju, ka viņš respā ir. Es nestījos pēc viņu. Nu, es arī domāju. Tāpēc viņš nostepoja. Pašo jau midu tagad. Viņš man kreizi to. Neredzam to. Bemāja kaut kas ir. Nu lai viņš coveru Andri mums tad no... Ir faška midā. Paga, iedošu. Iedevu. Minus Andris. Minus mids. Minus palas. Iznāc rampā. Minus 20. Palas atsmokvai. Andris nav midu, neredzu. Te mājā. Nice. Jebani kurva. Let's show them who we are. Laying down smoke. Flashback. Iznāk rampa. Bet māja viens. Andri jau. Tu, slēdz. Iet tā splitu arī tie. Viņi izgāja jau. Džanguju. Pie koni. Koni. Bez zībo. Bet zināja tā, ka viņš tur ir. Pie konektoru tu viens. Viņas kons. Ice fire. Tapos aviks. Abiem avik. Abiem avik. Viņš sarkans vēl apsēt. Es paņem sniperu. Jā. Būšu vai top met. Tev piekāva roša no loga. Ar softu. Nu baļēj. Es eju back. Es nekavaroju vairs. Rampa abiks. Es tev nosmokošu pēmā. Nāk iekšā, nāk iekšā. Jā. Lēt. Uz dums uz B. Tas bija mans. Pošo jā, pošo jā, vienkārši. Kas tas ir? Bum, gaida. Nu, bļed! Ā, no api vēl viens. Sakat info, mēs bļed, visu ko dzirdēju, bļed. Tas, ka bļed, viņi nebija full, viņi viņš viens pie mājā bija, bļed, un... Viens rampā gaidīja, bļe. Ar bombu. Jā, nekārši viņš ir jāuzpašo tā vēl mājā. Viņš sūkā, tu pimpit ir. Ar sūkātie. Es vienkārši, ja es bičīju midu, tur neviens nav. Priekšām bičīju diviem tur tālāk. Viens bičīju, viens atrāk. Rom. Nav paiebēt, viņi izgāja. Tā mājā kaut kas. Tas galvs. Es kas tā. Tev džanguju nošaus. Bum, B māja bija. Maskis bumbu atstāja. Tā tāpēc, ka es gāju palīdzēt autvirkiem. Pohuj par to bumbu, lai divi A izgāja. Mugurā nošaus. Viņš domā, ka Sandari bumbu tur vēl. Kartīvā. Lai es spēlēju A, divi tās. Yes. Tagad gan
mēs. Nemēt ir? Nīdā kaut kas. Tūpi, ko? Es varu. Nemēlās. An, viens HP B māja. Pie trepēdēm, underpass. Underpass trepes. Mani dzird? Jā. Bļed. Ai. Pētam ir galvā vairāk. Go B4 tā ir. Tīko es mīdā uzmetāt, kam ir. Prien. Šortā laikam. Minus viņš. Bēmā. Guļ, mašīna. Minus mašīna. Liek dīko. Paņem to uz... Jā. Minus kitchen. Nice. Šortā jābūt. Māja jābūt. Anders ir. Blē. Šorts vēl. Šortā pieeizin. Minus viņš. Ots arī. Turpat? Tu. Beside. Edward. Nice. Tādi paļnieki izrakstīja šortā. Rush B, es rushu ar midu. Autor, keep us topping the smoke. Yes. Thank you. Kur master? Ej, mējam. Kitchen's dead. Nevajag te visiem iet. Shorts. Kitchen's PS HP. Undersend. Kur tu iesi tev? Andri man vajags. Vai māmi? Ir Andri. Still? Nice. Iedodiet top mid smoke'u fast. Došu. Nu ne, dzā pusvārējais rautorki iziešu midā. Es pušu ar short soft. Es konektora lec. Iedod konektora moto. Es tev logā moto iediešu. Jep. Ejt zā. Minus tu. Jungle smoke'u. Bļa, džanglu ir viens. Vans uz city. City. Džanglu. A, mai, nevarēja iepēc šit. Varēja. Pakot tā arī ir nav viss smoks B. Viņš uz B. The kitchen, adīgi. Atkal man trāp. Pagaidz nāk. Tā man zēja beltas kroplas, bļēķi. Es eju, cipa, nu, tā kā pīkars advantage 175 Hz, es tāpat nevaru. Negribat ierašot baimoš? Desmit faiškas pārī un vienkārši... Ne, tieši tāpat iepušu, tā kā tikko iepušu autor, idā. Es dodu startu jums. Jā, tāds pats rounds ir darīt. Vienkārši maksē viņam M-kas. Togra, mājas arī. Prašu, kā mājas. Stairu. Šādavā. Lē, uzpustojas šortā. Nice. Vienu šortā. Vai, tas dzirdēja boostu, bet es domāju, viņš nolica. Bre, izgāja nahu un tur vēl viens. Priduraks. Pohvēc par divi vienu. Tāpat jāizdā. Pag, man mid, es aiziešu uz A. Ieto top mid smoke pēc. Es prastu uz plus A uz konskrīt? Nē, es ietošu tev, es tev konektoru multu iedošu, lai es iekšā viņā. Riedal vārā. Divi minus A. Vēl kaut kur divi ir. Vēl kaut kur divi ir.
Mašina. Pik, pik. Kur? Pie džungli, palabi, palabi auto. Sepat? Jep. Trapi, jebava. Lėd. Čuvoks uz bēkaņu, no what the fuck, bre? Kiķis no jebava ielē. Ej, jebava, bre. Tāda pati jādara. Tad te, iedotu smoku un nāca mums. Jūs divi tā zājiet, slogram mums laik. Я молик дам тебе. Вот и вайл возьму. Алекс, пойдем. Ну набирать. Блядь! Шорт? Я. Windows и шорт, сори. Эй, пок, шо злой, стал паш билд КМС. Ну ты не. Сити, Алекс, нет. Будь нахуя. Давай, остайся, мало смолкус. Я сгрибу. А, не, ман, не расписал. Давай, сварю. Команд смолку. Сити. Окей. Дуд стоит. Сад смолку, что лого. Майн, тут дома, как смотри. Зарейз лайнует смолкус. Смолку, сити. Пока, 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 зарейз не лайнует, ты сам тебе шмиды. Майн, тут паша дома, как смотри. Metam? Paga. Nē, kad es atnāšu tuvāk, tad es pirmais iešu ārā. Paši rampā. Palas atsmokoju. Gol. Tagad. Es flashoju pāri vienu reizi. Trīt ērgs. Molotov bench. Es tikies, tikies. Zem api. Zem api. Lēdus citi ērgs. Uzkās. Plants atvērts. Tur divi stēros. Tas, kas iet pa apiem, tos ir trīs aivēti. Viņš vienkārši ar molu tos apiem uzmest. Nākamreiz. Program. Mečer. Būtu zināt, ka nu, ka mums nav apies, būtu mečer, ko šiem apiem. Pizdā. Joks uz dirsas bez CT, arvīgs sēd. Es atkal logu atsmokošu. Sēju, bē. Viņam sīti jāviks, šorti jāviks un tie tur sūt jāviks. Es karēšu pamīt izsmiešu, kā šašos. Paņemiet man Andri kāds. Jā var... Nevarat tur neņemt. Es aimītā. Šort, šort briska. O, brēņš, ko nes katrās zalbējās, brēd? Varbūt šādās, varbūt šādās. Var, jā. Viens ir tēru, tas ārē. Viņi izmet smoku, līdzi, tāvar līdzi. Viņš žagals. Šort āviks. Pašai sīt. Blēd. Tās tā arī zinā, viņš šortā. Sepak ir bombē. Šortā vast. Sīt jau skastēm. Sīt jau skastēm uzlēd. Sīt jau flash. Šort iziet ar to molu. Viņš žaglī varbūt? Jā. Mēs. Es jau esmu topiņu smoku. Nedošu. Kalašu man. Es aiziešu uz āmā. Jā, kalašu. Pamēc lai. Jungles. Tu rampa. Nu. Paņem āvā. Šorts. Viņš manā pizdī arī. Ko tur stāvā? Ja tu viņu nenošu.
Nu, ko es teicu, bļēt, ideja saimnieks šovakam, bļēt, pagriezties, ka man 7 lodzes. Ruka, bļēt. Es vien nezinu, mudri. Dabūt informāciju vēl. Ā, bet es konektoru ielikšu vienkārši un visu. Short, bitchy. Short, long. Bumba, bļēt, dirsā. Konī, čels. Nu, bļēt, divi konektori, tie konektori. Viens sandučāko? Nu, man uz bēja atvai ko? Viens ir A. Zapi, apvēl. Labi, tagad kus. Viens ir A, apvēl. Tev jātaisi skaņa. Deres. Kur viņš palika? Bļēd, viens apos, pīders. Ceru, ka nē, bet... Tas bija apčels. Kā tas nav kills? Tas ir 7-8-3. Tei, nebaigi iet uz... Krāsts mani... Es skonu, jā. Tāt? Pēc tam bija inkluši par šo. Davai, bļē, alo, saņēmāmies tam. Nevar papisuši tiem bomžiem. Tik daudz celo. Es nezinu, bļen. Ja uzspēlējam kopā? Nu, es nevaru. Ko nevaru? Es pat reiz konektorā ieeju. Es kaut kas citur atspēju. Iš tajai tolku. Nu, tolku toms tie, da jūs tajai visi. Nu, tu pa nadēbu, kad es... Prošam raundi tie, pamom, bez minusu ubili, ne? A? Tie, prošam raundi bija minus. Okei. Nekārš man mag 10 ir, bļen. Es te nevaru daudz kills iedot, bļen. Abi, kam ir īpaši. Меня тип убивает, когда я его не вижу. Бэсайд. Файерс. Файерс, я правил. Инсинч. Авис лога. Шорт авит. Безборно. Что ты хапай шорта? Окей, чанс. Jūs ej 4 āvi, kas uzmit tas jopanos smokus, visi, bļē, nav problēma. Es vienkārši lūk, atsmokošu iešu jums. Bļēd, pizdēc, tas ir. Tavādā. Lūk, atsmokošu tagad midā, viņi tur čakarījās paši. Ejiet uzreiz laina smokus, iešu apko smoku, to uzmit iešu plaškas, bļē. Smokošu city. Esiet uzmanīgi, viens spēlē, kur saita, otrs spēlē, bļē, šitē tē. City, ja un trešais, kur žangu ikonī. Tāds it. Pušojam uzreiz city. Ceru reiz. Nu, go! Vai, metat. Es varēju nomisot. Man šur. Flashoja. 1-2. Let's go. Save. Vai. To smoka. To sides. Firebox. One's dead. Tās pa pozīcijām jums, what the fuck? Jā, tas ir pizdēs. Ai, jebau, bļēc. Pizdēc tas. Es eju pa midu viens pats konektoru, lai jūs eju tā kā laino smokus uz āni. Savādāk pizdēc, bļēc, nekāds jēgas čoki, bļēc, trīs purnas par smokiem izlīt, paši man arš nošu. Man nav smokus. Labi, es ņemu. Pēc spēlēt neiedz, bļēt, šo jau dodas cities vēl. Tu city jādod? Jā. Kur man dod? Okei, ar te ir. Davai, go. Man nošauts ar smoku. Go. Logā, čūs.
sūdīgs smokes. Konektora smokes nav. Šādos tie ir. Sīdīgs. Izgāja džanglis. Šortā vēl vien. Sīdīs un šorts. Dzīvo. Vienkārši dzīvo. Tiketā. Es nošaušu viņu. Jums tikets. Okay. Šortā. Aviksmā. Konī varbūt. Slovak esmu kurš nebā. Pivoks agresīvi šorts spēlē. Pārlaisnās. Divi neidu, pušo mid. Vēl viens. Tev puška bija? Šeis gāja tālāk? Iedam kalašu, iedam kalašu. Tā viss skatās viņam. Ej pie savējiem. Viņam kā zilāns spēja bet. Paņem kalašu. Kiču nāk. Nu, pirmais es tevi refrabušu. Mašīna. Jē. Bļā. Viens. Viņš. Vēl abi bērķis. Kitchen mašīna. Iza. Uz oska? Jā. Jā, uz pusē. Varsīt jābūt. Konis, konis. Kā varo viņu? Minus 60.